Kā zināms, Baltkrievijas diktators Aleksandrs Lukašenko savā valstī nākamgad plāno rīkot tā sauktās prezidenta vēlēšanas, lai vēlreiz uz kārtējo termiņu pašapstiprinātos amatā. Un šeit Ziemeļvalstu sanāksmē tika spriests par to, kā varētu palīdzēt demokrātiskajai Baltkrievu opozīcijai un pastiprināt atbalstu tai. Svjatlana Cihanauska, tiekoties ar Ziemeļvalstu ārlietu ministriem, to nosauca par jaunu lapus Ziemeļvalstu un Baltkrievijas attiecībās. Mūsu plāns ir izveidot plašu starptautisku koalīciju – Ziemeļvalstis, Baltijas valstis, Polija un citi ar atbalstu demokrātiskai Baltkrievijai. Tas būtu spēcīgs vēstījums Baltkrieviem, ka jūs savā cīņā neesat vieni. Ziemeļvalstis kādreiz rādīja ceļu uz Baltijas valstu brīvību, un šodien man ir prieks, ka jūs rādāt šo ceļu arī mums. Kā izskanēja sanāksmē, Ziemeļvalstu bloka atbalsts var būt ļoti nozīmīgs. Pat labana Ziemeļvalstis kopā ņemot ir arī lielākie Ukrainas donori Eiropā. Savukārt Baltkrievijas demokrātisko spēku atbalstam ir iecelts speciāls pārstāvis jeb vēstnieks, tiks gādāts par palīdzību politieslodzītajiem un viņu ģimenēm, Baltkrievu neatkarīgajiem medijiem un pilsoniskajai sabiedrībai. Mūsu uztrauc šausmīgais cilvēktiesību stāvoklis Baltkrievijā. Šodien mēs spriedām par mūsu atbalstu starptautiskajam fondam, kas paredzēts represiju upuriem Baltkrievijā, kur izziņotais un plānotais Ziemeļvalstu ieguldījums ir 2 miljonu eiro apmērā. Ja cilvēkiem Baltkrievijā ir ticība un drosme un enerģija cīnīties par gaišāku nākotni, tad mazākais, ko mēs varam darīt, ir to atbalstīt. Baltkrievijas opozīcijas līderi šeit saņēma daudz atzinīgu vārdu par centieniem glābt savu valsti no diktatūras. Jums, Svjatlana, visdziļākais abrīns par jūsu darbu, veidojot ceļu uz Baltkrievijas demokrātisko nākotni. Tas ir monumentāls uzdevums, ņemot vērā ekstremālos apstākļus, kādos jūs darbojaties un personīgos upurus, ko nesat. Jūs vadāt cīņu par brīvu un demokrātisku Baltkrieviju, un jūs varat rēķināties ar mūsu atbalstu. Un arī Ziemeļvalstis ir piemērs drosmei, tā atzina Cihanauska, un arī norādīja, ka drosme ir tieši tas, kas šobrīd pasaulē visvairāk ir vajadzīgs. Viņa arī atgādināja un pateicās Ziemeļvalstīm par to, ka tās līdz šim ir sniegušas ļoti būtisku atbalstu ne tikai vārdos, bet arī konkrētos darbos, kas ir realizējušies. Audita Krenbēga, Olafs Peršavits, Latvijas televīzija no Reikjavīkas, Islandē.